Kāpēc tu svētkos brauc uz prom uz Ņujorku? Tik nozīmīgā Latvijai dienā. Es vispār ļoti bieži braucu prom svētkos. Man kaut kā tas ir, es braucu gan savos personīgajos svētkos prom, un gan arī lielos svētkos. Arī šajā gadā es būšu kaut kur starp Eiropu un Āfriku. Savā lielākajā piedzīvojumā un ekspedīcijā, kāda man vispār šajā dzīvē ir bijusi. Līdz šim, jā, kaut kā tas notiek tādos nozīmīgās dienās. Nu, tas novembris iespējams, jo novembris ir tas laiks, kad es mēģinu parasti kaut kur doties. Nu, tad atklāju. Kur būsi šogad? Vai Dievs, mēs šogad dosimies nereālā piedzīvojumā. To sauc Rīga, Dakāra Rīga. Mēs brauksim ar pašu būvētu kemperi. 15 tūkstoši pašu būvēt mans vīrs. No rīta līdz vakaram pats to daru. Nu, viņš taču neskrūvē motoru kopā, viņš tā iekārto šo dzīvojumu. Viņš to mājiņu būvē. Mums ir pickup track, kas ir tāds džips ar piekabi nopirks, kurā ieliekas māju, un to māju viņš pats arī būvē. Un mēs ar tādu ceļosim 2 mēnešus. Mēs dosimies no Rīgas līdz Dakārai un tad atpakaļ uz Rīgu. Ar 18. novembrī droši vien jūs brauksiet, vismaz izpušķot ar sarkanbalts sarkanām lentēm un skaļi taurējot, lai citi redz, kāpēc un kas. Es domāju, ka mums būs kāds svētku pusdienas kaut kur Eiropā visticamāk vēl. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.